Viena no aktualitātēm, par ko arī pēdējā laikā esam daudz runājuši, tas, protams, ir Valsts aizsardzības dienests. Lai sagatavotu Latvijas pilsoņus Valsts aizsardzības uzdevumu izpildē, ir izveidots jau šis minētais aizsardzības dienests. Un pirmais iesaukums – brīvprātīgais. Tam kopumā pieteicās 488 Latvijas pilsoņi. Jā, pēc pieteikšanās noslēguma atlases speciālisti izskata saņemtās pieteikuma anketas. Un no 1. jūlijā dienestu uzsāka pirmā iesaukuma karavīra. Kopumā 254 Latvijas pilsoņi. Uz sarunu mums šorīt pievienojas Zemesardzes štāba priekšnieks pulkvedis Viesturs Bubucis. Labrīt. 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 Nu, mēs sarunu sākumā nedaudz vēlamies vēl pakavēties aizvadīto dziesmu un deju svētku tajā noskaņā, kas joprojām noteikti valda gājienās, ap citu piedalījās bruņoto spēku štāba, un arī Zemesardzes orķestrs, arī Zemesardzes koris, stars, deju ansambls Bramaņi. Un Zemesardzes svēkos arī rūpējās par kārtību visās notikumos, un no jūsu skatu punktu, kā svētka aizritēja, cik vispār kopskaitā Zemesardzes piedalījās? Manuprāt, svētki aizritēja diezgan mierīgi. Jā. Kopumā Zemesardzē tieši drošības nodrošināšanā piedalījās ap 110 zemesargi. Jā, tad, daļa no viņiem bija pat 24/7, tad uz maiņām strādājot un pildot dienas pienākumus atbalstam valsts policijai. Bija daži tādi nelieli nevainīgi incidenti ar droniem, kuri tad veiksmīgi tika pārtvert un nosēdināt un sniegts atbalsts valsts policijai. Tā kā kopumā manuprāt, tieši no Zemesardzes viedokļa, tad viņi bija ļoti mierīgi un priecīgi un skaisti svētki. Nu ko, par to prieks. Bet mēs šodien tiekamies, lai plašāk runātu par valsts aizsardzības dienestu, un jau minējām, 254 jaunieši ir to uzsākuši. Kādas ir valsts aizsardzības dienestu iespējas tieši Zemesardzē? Tieši Zemesardzē mēs uzsāksim šo te valsts aizsardzības dienestu nākamgad, tad nākamā gada sākumā. Bet tas ir aktuāli jauniešiem, kuri tagad pieteiksies uz otro iesaukumu. Jā, tagad, un tas ir tikai un vienīgi brīvprātīgs pieteikšanās uz valsts aizsardzības dienas Zemesardzē, jo mēs paturam joprojām to principu, ka Zemesardze ir brīvprātīga organizācija. Tā kā viņiem tiek iespēja alternatīva, iespēja izvēlēties vēl divus valsts aizsardzības dienesta veidus Zemesardzē. Tātad tas ir 5 gadu dienests Zemesardzē un mēs viņu saucam savos vārdos Zemesardzes studentu programmu, kas ir respektīvi 5 gadu griezumā izveido mums rezerves virsniekus. Tad viņi būs rezerves virsnieki, vadu komandieri, kad tiks nodienāti šie te 5 gadi. Un tas ir kombinācija ar Nacionāla aizsardzības akadēmija. Tad daļa dienesta paiet Zemesardzē, daļa dienesta paies apgūstot virsnieku iemaņas Nacionāla aizsardzības akadēmijā. Kādas iespējas tas paver nākotnē? Kā lūdzu? Kādas iespējas tas paver nākotnē? Kāpēc jaunieci varētu būt ieinteresēts izvēlēties tieši dienas Zemesardzē? Pirmkārtām ir, protams, kad valsts pilsonim kā tādam, tā kā mēs zinām, notikumi Ukrainā, ir sevi jāsagatavo krīzes situācijai, ir sevi jāsagatavo valsts aizsardzībai, ir jāspēj saprast, kā tad mēs gatavojamies aizsargāt savu valsti. Un arī, protams, ka mums ir nepieciešami šīs te rezervas vienības un rezervas komandējušais sastāvs, kuri tad tiks iesaukt un būs sagatavoti valsts apdraudējumam, krīzei. Un jo vairāk tādu mums būs, jo vairāk vienības mums būs sagatavots, jo lielākas iespējas, kad mēs spēsim atturēt potenciālo ienaidnieku iebrukt mūsu valstī. Kļūsti karavīrs.lv, tā ir šī platforma, kur var pieteikties jauniešu vecumā no 18 līdz 27 gadiem, ar citu līdz šīs nedēļas beigām 15. jūlijam, tieši šim brīvprātīgajiem valsts aizsardzības dienestu otriem iesaukumam. Bet ja mēs runājam par Zemesargu klātbūtni, protams, tā ir cita aktualitāte, bet ļoti svarīga uz Latvijas austrumu robežas, kā atbalstu valsts robežsardzē, kāda tur situācija, kāds Zemesargu skaits tur ir un kā jūs vispār raksturot kopumā šo situāciju šobrīd, uz šobrīdi tieši uz robežas? Tieši uz robežu šobrīd ir, es teiktu, stabila situācija. Tur joprojām ir ap 20 zemesargu, kur ir 24/7, un nav eskalācijas bijis no Baltkrievijas puses. Tā kā tīri no tāda viedokļa. Mēs rādām savu klātbūtni tur. Visticamāk, mūs novēro, tad mēs ejam un patrulējam gar robežu kopā ar robežu sargiem.
Un, manuprāt, tas kaut kādā mērā attur. Joprojām, protams, ir mēģinājumi tātad nelegāli šķērsot šo robežu, bet kopumā nu, situācija ir stabila. Tādā eskalācijas brīdī, cik tad varētu tur būt? Jūs sakāt, šobrīd apmēram vidēji tur ir 20 zemesargi. Tādā brīdī, kas notika, kāds būtu tas plāns? Nu, plāns būtu, plāns ir īstenībā, ja, bet nu, īsti šis plāns ir... Slepens. Nu, slepens nav, viņš ir ar klasifikāciju, ja, bet ir plāns. Tiklīdz eskalējās situācija, mēs stundu laikā, neteikšu cik, bet stundu laikā esam gatavi izvērsties tur un sniegt atbalstu valsts robežsardzē un novērst šo te nelegālo, iespējams masveidīgo, nelegālo robežu šķēršošanu. Iespējams, ne visi skatītāji zina, bet zemesardze piedalās arī starptautiskajās militārajās operācijās, arī NATO kaujas dežūrās. Vai varat īsumā raksturot, kā tas ir? Nu, šobrīd mums atrodas viens vads Irākā. Viņi 31. jūlijā atgriezīsies. Viņi ir, es varu teikt, ar lepnumu un godprātīgi ir nodienējuši Dānijas sastāvā Irākā vesels pusgadu. Tad 31. datumā viņi atgriežas un nākamā jau rots lieluma misija, tātad tīri no zemesardzes, bet nu, tur ir iesaistīts 36. Kaujas atbalsts bataljons, kurš ir profesionālais bataljons, dosies uz KFOR, tad uz Kosovu un pildīs tur pienākums Kosovā, nomainīs mehanizētās brigādes rotu tur, un viņi dodas augusta sākumā. Daudz vairāk nekā pēc mēneša, 19. augustā, Bauskā notiks zemesardzes diena. Kā to iecerētu aizvadīt? Kādas uzsvaras ir jāliek šobrīd, lai teiksim, būtu šī informētība par zemesardzes, par to, kur piedalās zemesardzes, arī par to iespēju piesaistīt jaunas zemesargas? Jā, nu, tas ir arī viens no pasākumiem, kā mēs cenšamies piesaistīt zemesargus, jauniešus tieši iestāties zemesardzē. Iespējams, ka arī tur, nu, tur arī būs tātad informācija, kā var iestāties valsts aizsardzība, pieteikties valsts aizsardzības dienestā zemesardzē, ja ne uz šo brīvprātīgo pieteikumu brīdi, tad uz nākamo gadu. Un tur būs svinīgs pasākums, tātad zemesardzes militārā tehnika tiks izstādīta izstāde, rekrutēšanas stendiņš ar informāciju, nu, tad arī labāko zemesargu apbalvošana, jo šī zemesardzes diena Bauskā sakrīt ar arī zemesardzes gada dienu. Ja, tad 23. augusts ir zemesardzes dibināšanas gada diena, un tad mēs viņu apvienosim ar šo zemesardzes dienu Bauskā. Tad tiks apbalvot arī šie te labākie zemesargi, būs šādas tādas atrakcijas arī iedzīvotājiem, kas tur piedalīsies vai kas atbrauks no pieņemsim no visas Latvijas un arī varēs aktīvi atpūsties un paskatīties, kāda tad ir zemesardzes tehnika un bruņojums. Nu, ko es izklausās, ka būs interesanti. Jūs pieminējāt, būs arī rekrutēšanas stends. Tad, kad sākās karš Ukrainā, interese pieteikties zemesardzē bija ļoti liela. Sakiet, lūdzu, kāda pat labi ir situācija? Cik tad mums ir zemesargu? Nu, uz doto brīdi pēdējā pusgada laikā es teiktu, kad ir situācija stabilizējusies, ir aptuveni atgriezies. Tā pati situācija, kas bija 2021. gadā, tā kā piesakās tā kā katru gadu iepriekš pirms Krievijas federācijas iebrukuma Ukrainā. Uz doto brīdi mēs tuvojamies 10 000, un vēl ir kandidāti, kas stājās iekšā. Ja mēs salīdzinām pirms 24. februāra 22. gada, tad mēs bijām ap 8 200, tagad tuvojamies 10 000. Tas bija mums ļoti izaicinošs pilns laiks, tāpēc, kad visi šie cilvēki, nu, gandrīz 2 000, bija jāadministrē, jāuzsāk pamata apmācību un bija jākonsolidē resursi, lai šie te cilvēki, lai mēs pa viņiem parūpētos, lai ātrāk uzsāktos viņu apmācību un viņi būtu arvien straujāk un ātrāk iesaistīti zemesardzes.